nevajag darīt to, kas mums varbūt netik labi izdodas. Ir cilvēki, kuri zin, kuri māk, veiksmi viņiem karogs rokās, bet ja mēs to nezinām, paprasam speciālistam. Tieši tāpat kā ar auto uzturēšanu kārtībā, ja tu pats to neiedz, iebrauc biežāk pie meistera un būs labi. Tu ietaupīsi gan nervus, gan līdzekļus.